piedāvā MUM oficiālais F1 šampanietis. Uzvaras garša. Wow, nicht schlecht. Ah, und sicher ist er auch. 7 Airbags. Super Fahrwerk, oder? Und er ist der TJ Turbo Motor aus 1,4 Liter. So viel Power. Okay, okay. Jetzt bist du dran. So, jetzt zeige ich mal, wie ein Rentner fährt. Von Fiat entwickelt, von Michael Schumacher getestet. Der Fiat Bravo T-Jet. Schon ab 15.900 Euro und mit bis zu 3.000 Euro Umweltprämie. Uzmanību, meklējam maigoni ilgo. Parāds 14300 lati. Jau 95% Latvijas iedzīvotāju ir pieejams kvalitatīvs bites pārklājums. Lai kur tu būtu, arī te, tu vari vairāk. Bite. Pārliecinies par to, nāc un saņem bites testa simkarti bez maksas. Jaunais Rexona vīriešiem. Neuzvaram sausuma testos. Jaunākās paaudzes aizsardzība. Kamēr tu čučēji, tavs puncītis bija aizņemts pārstrādājot iepriekšējā vakara maltīti, un tā apkārtmērs samazinājās. Tas nozīmē, ka autiņbiksītes var kļūt vaļīgas, bet tu čučēji saldi pateicoties Pampers Active Baby autiņbiksītēm ar elastīgām sānu maliņām. Tās pielāgojas ķermeņa formai, lai palīdzētu novērst noplūdes. Elastīgas, pieguļošas, efektīvas. Pampers Active Baby elastīgās sānu maliņas palīdzīs tikt bez noplūdēm. Mēs mēģināsim rakt dziļāk. Es domāju, ka tas būs ļoti interesants laiks mūsu dzīvē. Brīnišķīgi vārdi, es pievienoju. Jau no 31. augusta skaties krāšņo muzikālo šovu Zvaigžņu lietus kanālā LNT. Tagad pirmās formulas Eiropas Grand Prix izcīņas tiešraide. Pēc tam LNT kanālā skaties romantisko realitātes šovu Vecpuisis, bet vēlāk satiecies ar savu četrkājeno draugu brīvdienu seriālā Komisārs Reksis. Piedāvā MUM oficiālais F1 šampanietis. Uzvaras garša.